Re, viss ēters ir te! Starptautiskā Romu apvienība šodien un rīt rīko 10. Pasaules Romu kongresu, kas ir viens no nozīmīgākajiem notikumiem vairāk nekā 50 miljoniem Romu no visas pasaules. Kongress notiek reizi 4 gados, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Starptautiskās Romu apvienības prezidents Normunds Rudēvičs. Labrīt! Labrīt. Jā, nu mēs noteikti vēlamies dzirdēt arī par tēmām, par ko tad tiek runāts Pasaules Romu kongresā, kas ir tās būtiskākās, ja tā var teikt, kas visvairāk sāp romiem pat labam. Nu, ziniet, protams, galvenā tēma mums šodien kongresā tas ir pārvēlēšanas, jo ļoti liels laiks. Es tā jau manu prezidentūru pārvilku uz 2 gadiem pandēmijas laiks, nevarējām satikties nekādīgi. Bet, protams, problēmas ir ļoti lielas. Mēs paceltam jautājumu par ukraiņu bēgļiem, romu ukraiņu bēgļiem, jo viņi ir ļoti daudz un būs nopietnas atskaites, jo Polija sagatavojas tot nopietnu prezentāciju Vācija, mūsu valstis, Baltijas valstis, Zviedrija runās par tām tēmām. Nu, un viens no svarīgākiem jautājumiem arī būs drošība. Mēs zinām, ka tagad visas valstis cenšas sevi aizstāvēt kaut kādīgi, par drošību visi rūpējās, bet mēs neesam gatavi. Romi dzīvo, kā dzīvoja pēc inerces, bet šodien pasaule mainījās un viss apkārt mums mainījās. Tātad. Un mēs neesam varbūt gatavi nekādiem ekstrēmām situācijām. Vai ir zināms, cik Romu dzīvoja Ukrainā un cik daudz devās bēgļu gaitās? Ziniet, ļoti daudz, tur vajag kaut kur pie 500 000 Romu dzīvo Ukrainā. Tas ir ļoti daudz. Ja paskaitot Latviju, piemēram, kur ir 20 tūkstoši un 500 000, tas ir daudz. Protams, tie bēgļi arī laikam daudz, bet tā statistika nav zināma. Tāpēc mēs šodien uzaicinājām pārstāvis, vai kaut ko uzzinātu, kas katrā valstī notiek. Nu jā, tad tā informācija arī būs precīzāka. Nu, tomēr es tā pieļauju, ka sabiedrībā dzirdot vārdu Romi, nu, joprojām nākas saskarties ar dažādiem stereotipiem, raizspriedumiem. Vai tā joprojām ir? Nu, ziniet, ir īpaši tagad, burtiski nesen kaut kur mēnesis nav pagājis, mēs saņēmām tādu nepatīkamu zvaniņu, jo Eiropas Savienība tikko burtiski, tā ir pamattiesība aģentūra, frātāda, uztaisīja ļoti nopietnu pētījumu. Viņi iztaujāja un apskatījās 20 000 romus, kuri dzīvo Eiropā. Bija intervēta kaut kur 8 500 intervētāju. Es biju viens no viņiem, tās intervijas bija 2 stundas garas. Un tas rezultāts ir, var pateikt, biedējošs, šokējošs var pateikt. Jo rezultātā mēs saņēmām, ka 80% Romu Eiropā dzīvo zem nabadzības līmeņa, ja visi pārējie, piemēram, Eiropā 17. Mēs dabūjām informāciju, ka 71% nav viņiem pamat izglītības, ja visiem pārējiem ir 10%. Piemēram, pētījums parādīja arī, ka 62% dzīvo antisanitāros apstākļos. Var sakot, un galvenais tur pateica, ka 22% no viņiem nav pat ūdens dzīvojamās mājās. Šī statistika patiešām ir biedējoša, bet, nu, piemēram, tādi punkti, kā jūs minējāt, cik liels procents ir cilvēki, kuriem nav pat pamata izglītības. Un tā jau tomēr ir arī pašu cilvēku, pašu ģimeņu atbildība sūtīt savus bērnus skolā, pieskatīt, lai viņi iet dienā skolā, lai viņi mācās, lai viņi apgūst, būt apzinīgiem pašiem pret sevi. Un tā ir atbildība noteikti pašu Romu ļaužu pusē. Protams, mēs daudz darām tieši to, lai viņi saprastu, ka šodien mēs nevaram izdzīvot tā kā agrāk, vienkārši būt pa nesējiem. Šodien mēs esam piecieti katrai vietai, katrai valstī, un lai dabūtu šodien pienācīgu un daudz maz normālu darbu, ir vajadzīga tomēr izglītība, profesija normāla. Bet vienalga arī darba tirgu ir problēmas, jo piemēram, tā diskriminācija vēl joprojām eksistē. Varbūt nav tīši atklāta, bet tāda slēpta viņa eksistē. Un, lai mainītu to viedokli, protams, vajag mums rādīt daudz vairāk pozitīva, tās labās prakses piemērus, ko mēs arī darām. Mat jau 8. Gadu šogad būs tas Pasaules Romu festivāls, kas rītā sāksies. Mēs daudz šovasar rādījām mūsu kultūru. Tas, protams, maina arī to viedokli, to attieksmi maina. Nu, es ceru, ka jā, tā pasaule vēl paliks,
tāda, kāda viņa ir, nu, tad viss mainīsies uz labo pusi. Mazliet plašāk par gaidāmo tātad, kultūras festivālu. Iepriekš arī esmu bijusi vienā no šiem pasākumiem ļoti krāšņs, tiešām krāsām, skaņām un emocijām bagāts. Kas šogad šajā festivālā ir plānots? Ziniet, visi mūziķi ļoti gaidīja šo festivālu, jo divus gadus mēs taisījām. Mēs nepārstājām taisīt to festivālu, viņi bija online, bet tas nav tās, nav tā padeve, nav tās divās enerģijas. Nu, es domāju, ja kāds tiks uz to festivālu rītdien, nu, viņš būs ļoti gandarīts, tāpēc, ka sabraukuši ir ļoti nopietni muzikanti, augsta līmeņa. No kādām valstīm? Oi, no daudzām. No Rumānijas, Nīderlandes, Moldavas būs. Nu, arī no mūsu Baltijas valstīm visām būs. Būs ļoti daudz krāšņu mūziku, bet, protams, pirmo gadu mums nebūs kopā mums no Krievijas, mūsu slamenais Romēnu teātris. Prieš mums tas ir, protams, ļoti liels mīnus, kā saka, bet nekārši šoreiz tīstiksim bez krievu mūziķiem. Vai būs bez arī kādi Roma. Ukrainas Romi? Ziniet, ir viens, jā, kas uzstāsies individuāli. Mhm. Nu, bet viss spriežot būs krāšņi, tiešām radoši, jo jā, un, tas ir tas Roma kultūras. Jā, un tas arī būs ļoti interesantā vietā. Mēs pirmo reizi esam Hanza Peronā. Protams, daudz pūles ļoti tas dot, lai tur uztaisītu tādu labu koncertu. Bet nu, telpas plašas un visu var jā, realizēt noteikti. Lielas, jā, nu, ko, lai izdodas, lai kongress ir ar daudz labām tādām atziņām, protams, jā, problemātika un iezīmējāt. Jā, un lai skaists arī festivāls. Paldies, un varbūt novēlēsiet man, lai saņemu otro termiņu kā prezidents. Šim, jā, novēlēsim. Lai jūs var labākais. Jā, paldies. Paldies. Paldies arī par sarunu. Sakām starptautiskās Roma apvienības prezidentam Normundam Rudevičam, kurš bija viesos.